Vienkārši divi klubi, kas tiekās otro reizi sezonā. Nu, un cerēsim, kad varēsim parādīt labu hokeju. Nu, uz to arī ejam, principā. Lai labi slido puiši, lai labi cīnās. Un tad jau skatīsimies, kā spēle aizies. Principā visi puiši spēlē šodien, cerams, ka varēs parādīt labu spēli. Mums ir viens vārdsargs Jānis Fecers, principā. Mēs uz viņu paļaujamies. Uzbrucēja trīnīks pirmais būs Kristers Vitoliņš Muraškot un Toms Mots. Aizsardzība Edgars Markovs ar Tomas Samjonovu. Otrais trīnieks ir Helmuts Spriņģis, Reinārds Petersons un Markus Jakušonoks. Aizsardzībā Mārtiņš Krūklītis ar Matīs Ošānu. Un trešajā maiņā mums viens aizsargs, diemžēl šodien. Tas ir Emīls Rīkstiņš un uzbrucēja trīnieks mums ir Jānis Piļka, Ričards Grubinskis un Griķis. Tā kā, nu tā mēs sāksim spēli. Jelgavas LSS, otra komanda, kurā pagaidām ir pirmā vieta Latvijas čempionāta. Pirmā maiņā mums ir aizsardzībā Ingus Ločmels, Daniels Starvits, Dans Ločmels, Igors Zabūsovs un Eriks Matejko. Otra maiņā Armands Mitkevičs, Emils Karomko, Krūmiņš, Pudans Rāls un Borovais Arturs. Trešā maiņa ir Varavs Henrijs, Šmirovs Danila un uzbrukumā Antons Malešēvs un Ruško Rāls. Tas ir mūsu sastāvs šodien. Vārtsargiem? Vārtsargiem ir Bukatovs Lukas, pirmais vārtsargs vārtos un Budas Davids. Kas bija rezultatīvākais? Rezultatīvākais spēlētājs pagaidām Latvijas čempionāta ir Dans Ločmils, a otra vieta mums ir Igor Zabūsovs, 87. minūtes.
darba. Jā, sākumā jau. Pēc tam cerams, ka otrajā viņa saņemsies un iemetīs man vēl vienu. Un cerams, ka tālāk veiksies labāk. Vajadzētu dabūt kādas 5 vārdu pārsvaru, lai būtu mierīgāka spēle. Ar ko tev vislabāk ir saspēle? Ar partneriem. Kur tie ir? Ēriks un Igors. Normāli. Normāli. Šeit arī mani sāk apnāt, bet mums jānomierinās. Jāiziet kā vienam veselam, kā vienai komandai. Un tikai tad mēs varēsim salauzt rezultātu. Starunājot, nākamreiz tu izdarīsi tā, es izdarīšu tā. Jums ir jārunā uz laukumu. Jārunā ģērķinē. Pateiksim. Gatavojamies uz nākamo periodu. Tad, kad met aizsargi, tad ejam virsū bloķiem, tā kā Toms. Viņam jau gan sanāca pat iziet, kad aizgāja un nobloķēja visu. Viss aiziet, viņam uzreiz viens pret viens. Bet neiemēta vienīgais. Nevarēja. Tur nav reāli, viņš šitā te nevar nekā izdarīt. Es viņam augstāk pa plecu trāpu. Thank you.
paskaties uz viņu, viņš kāds tā ir ipla iz muguras, otrais savā, nu nevar tā, nevar brīvi dot kustieties savā zonā. Pirmajā trešdaļā bija tā, ka nu, komanda nesaņēmās un nevarēja nospēlēt normāli. Nu, ielaidām gols dažas. Otrajā periodā arī nesanāca īsti savāku komandu. Tāpēc joprojām nu, nospēlējām tā ne īsti labi, bet trešajā periodā jau tā izdevā diezgan savāk. Neielaidām golus, iemetām vēl vienu. Un tā kā, jā, vēl vajag turpināt spēlēt tā kā trešo periodu. Mēs pirmajā, otrajā nu, spēlējām, viss darījām vairāk. Ne trešajā, nezinu, varbūt sapriecājāmies, ka mēs jau vinnējuši. Nezinu, tā vairāk atpūtāmies. Un tāpēc mēs nu, ielaidām vienu un pēc tam bija grūti, viņi arī vairāk saņēmās. Tās divas jā, bet nu, trešo mēs zaudējām. Un tā bija slikta trešdiena. Pietrūka komandas darbs, pietrūka piespēles, pietrūka vispār komandas gars.